Labrīt, šodien es izgāju ārā ar savu draudzeni pa centru un tā tālāk, un arī to nofilmēju. Un šitas ir tas vlogs. Labrīt. Labrīt. Kur mēs ejam? Mēs ejam staigāt. Jā. Ko mēs nopirkām? Mēs nopirkām dzert. Birds. Okay. Whatever. Anyway. Mēs bijām Delī dosā un es paņēmu takīs, viņi paņēma to, un es paņēmu cits končus. Un es, mēs reviewosim visu. Twizzleri. Ok, tad es uzlikusim. So, Twizzleri. Still be a bird. Vispār. you ready? Let's taste test. Viņi ir līdzīgi Haribo. Garšo pēc tās vienas končus. Tikai neatceros. Ah! Bet tiem tur, kas tajā mazajā sarkanajā kastē. Tiem tur, kur tās mašīnītes un taurinīši un tas. Tas tā. Tas, kas ir mī pārdoz. Man īpaši negaršo. Viņi nav tik labi. Vai ne? Man tagad zobos iesprūd. Okay, pagaršojam takīs. Ir. Atais. Okay. Man liekas, man tums ekrāns tās kaut kā bijis. Neko nevar redzēt. Vismaz es nevaru. Ok, tā. Ir tā viņa īstās. Viņa ir it kā spicy un stuff. Izrādās, ka nefilmējās, bet karoči šito te es pagaršoju. Šitie garšo pēc kino popkorna un sieru čipšiem un kaut kas asa. Tāpēc, ja jums tas garšo, tas ir... Tikīs. Šitie ir te ar lime. Ok? Lime. Ok. Juicy drops. Tu esi garšojis? Nē. Tu varēsi pagaršot, jo es jau esmu. Šitos pārdod... Šitie nav tik reti, honestly, bet šitie ir ļoti garšīgi. Tāpēc to, man liekas, mēs negaršosim. Tad es savu nopirku... es nezinu, kas tas ir. Es nezinu... Tā ir želeja. Želeja. Aizmu grāju rakstīt. Želeja. Kaut kāda. Un izstās kind of interesting. Izstās pēc tiem tur, kas kadreiz bija TikTok trendā, tie tur juice... Jelly... Kā to sauc? Jelly... Kaut kādi sūdi, kur ir jelly un tu viņos kod. Tagad... Tātad es pagaršošu dzelteno. Un tas ir jelly. Želeja... Viežīgi želeja. Tur nekas tāds nav, actually. Šito pats varu gan jau kustēsīt mājās. Blue, oh my god, it's blue. Anyway, viņš atkal beidza filmēt. Okay, start, go, eat it, taste it. Does it taste like blueberries? Will it taste like blueberries? It tastes like piss. In a jar. It tastes bad. This is where they've used by guys. AM's double cafe? Yeah. Okay. Double cafe vajag certifikāts, so mēs iesim uz galeriju centru pasēdēt. Ejam. Uj, ka mēs iezūmē. Labrīt. Čau. Tu gribi tos spārnus? Jā. Nu vai, stāv. Tu kind of īsi viņiem, man liekas, es. Es esmu fucking īsi. Ārā, ejam ārā. Ok. Jā. Jā. Oh my god. Likās, ka es izstīšu jūs. Mēs tagad uz Hesburger. Zeit der. Wow. Mēs ejam uz to parku. Es nezinu, kas, kā to parku vispār sauc. Zini? Nā. Tak, protams. Mēs domājām Hesburger. Slīdās nos? Jā. Go. Četavies esi burgers. Kā bija? How did it go? Pretty interesting. I really hurt my knee. No, not my fucking knee. Okay, maybe my knee too, but also my ankle. And yeah. Everything hurts. Yeah. Man liekas, ka kājās stāvējot slīdēs. That would be actually kind of funny. Because I would fall. Bet tu nenokrist. Tāpēc tas nebija smieklīgi. Yeah. Thank you.
Tu baigo mūziku spēlē. Es nezinu, vai kamerā var dzirdēt. Cerams, ka var. Ļoti rīdziska dziesma. Man ir nageti, tikai nageti. Un viņa ēd burgeri. Kaut kādu burgeri. Slovēsim. Let's go! Mēs iesim uz fucking to tur tiltu. Mēs tagad uz Dominu mēģināsim tikt iekšā bez certifikāta. Un liekam arī ID. Bet mums ir negatīvie testi līdz, so cerams, ka tiksim iekšā. Kaut vai diez vai, bet redzēsim. Tātad mēs esam tilta tur ir Domino, mēs mēģināsim tikt iekšā. Mēs izkāpam no autobuses vai trolejbuses vai kas tas bija. Cerams, ka mēs tiksim iekšā, vai ne? Vai ne? Vai ne? Mums jau ir plāns izdomāts, ko mēs teiksim. Kas? Domāju, mēs tiktu. Tas būtu ļoti labi. Ļoti dīvaini, es nezinu. Jā, cerams, ka tiksim. Mums jau ir viss plāns sagatavots, ko mēs teiksim un tā. Tātad mēs netikām iekšā Dominā. Mēs mēģinājām to telēt, bet mums nebija tā kā ID un nekas tāds, tāpēc mūs arī tā neielaida un jā, fails. Mēs bijām atkal Circle K un dabūjām atkal dzert. Jā, šis kaut kāds, nu, fails, vienkārši, jā. Fails, ka netikām Dominā. Mēs tagad actually uz Lido, jo tur nevajag certifikātu, lai jāest uz vietas. Tāpēc, jā, tas labi. Un tur vēl, pēdām, bija garšīga būdi. Vai ne? Izrādās, ka tur, lai jāest uz vietas, vajag certifikātu, un mums tā, protams, ka nav. Nē, nu man vēl nav. Ēdienu, un viņi tur jautā mums certifikātu. Viņi tērē savu Vai ne? Nevarēja vienkārši no sākuma pajautāt to tur certifikātu, nevis vienkārši beigās. Tas ir stulbi. Mēs īstībā tiksim iekšā, bet manajā mamma vienkārši iznāks ārā un ar mums tā kā ies iekšā. Mēs tikām iekšā, oh my god. Ok, tad mēs ienācām Lido un es dabūju, ko es tur iepriekš biju tajā Lido, kur vajadzēja certifikātu. Jā, es paņēmu savu ļanku, un viņi paņēma arī bez nekāda dzērēna, laikam, es ūdeni. Jā. Tātad mēs esam prom. Es mājās, kad būšu taisīšu review, un es arī salēm paņēmu. Tagad viņa brauks uz mājām, un es arī, actually. Un tas ir arī viss šim vlogam, bet būs vēl tas tur, man acīs nieks. Būs vēl tas tur review, ko es nopirku. Ok, tad esmu mājās un es parādīšu, ko es biju nopirkusi Tigerī un Dominā. Es actually neko tādu vajag daudz nenopirku pat, bet šis ir, ko es Tigerī nopirkusi. Canvas viens un sirsnīgi krūzi, tur bija vajag daudz Valentīnu dienu lietas un tas bija ļoti forši. Un arī tam canvasam nāca līdz kaut kāds air dry clay. Dry clay craft. So, es to tagad īstenībā gribu pamēģināt. Un kaut kā tā es tās. Un, te neko nav rakstīts pa ūdeni, bet es viņu samaisīšu ar ūdeni. Jā, tagad laikam viņš būs pamāk. Kaut kā man liekas pārāk daudz. Es nezinu, kāpēc ir tik maziņu paku ielikt vispār. Ok, es samaisīšu ar šo. Šitajā te krūzē. Jā, ok, viņš ir tāda pasta, tā kā malst. Viņš ir tā kā dubļi vienkāršīgi. Viņš kaut kāds tāds. Es nezinu, kā šī tas ir māls. Un es to visu Tigerī nopirku, ja es nepateicu. Un tad es vēl šādus te parastus hoops nopirku 5 eiro New Yorkerī. Un tas arī ir viss. So. A tā.